Ir pagājis nedaudz kā mēnesis, kopš Jelgavas pilsētā notika lielie plūdi. Šobrīd lielākā daļa darba ir padarīti, tomēr ir vēl daudz darāmā priekšā. Mēnešu laikā uz brauktuvēm un trotuāriem ir konstatēti 15 iegrubumi. Vētras laikā ir nogāzti vairāk kā 300 koki. Uz ielas sastaptie iedzīvotāji atzīst, vētra pilsēta ir pārsteigusi nesagatavotu. Pagaidām mazs jūtceklis ir pilsētā. Kāpēc? Katru gadu jau ir trakāk un trakāk. Visas malas tur vēl visur ir koki, viss ir sagāsts, mētājās. Nevāc ātri. Pašvaldība norāda, ka darbi notiek plānveidīgi. Šobrīd nolūzušie koki ir novākti 80 pilsētas vietās, bet koku novākšana turpināsies vēl 120 vietās. To ir plānots izdarīt tuvāko mēnešu laikā. Bet ko ir ļoti būtiski uzsvērt, ka uz pašvaldības īpašumu esošos, ja šie koki ir nolūzušas privāti īpašnieku zemes, tad to viņiem ir jāizdara pašiem. Plūdu laikā ievērojami cieta daudzas privātu mājas. Daudz iedzīvotāji vēl gaida apdrošinātāju lēmumu un turpina cīņu pašu spēkiem. Šitā vieta ir ārpus jebkādiem plūdu riskiem. Tas lietas nebija tik daudz, lai šeit noplūstu. Skaidrs, ka tas bija tikai tas notikūdeņa kanalizācijas dēļ. Lielākās kāds bija mašīna, grīdas, kaut kādas mēbeles. Tur ir granulas, piemēram, un tādas lietas. Šobrīd pašvaldība ir apkopojusi iedzīvotājiem nodarīto zaudējumus. Ir saņemta ap 300 iedzīvotāju iesniegumu un tiek meklēts veids, kā nodrošināt palīdzību. Šobrīd Jelgavas valsts pilsētas pašvaldības tikai infrastruktūrai aprēķinātie zaudējumi ir 3,744,762 eiro. Šajā summā nav iekļauti pašvaldības kapitāla sabiedrību, kā arī privātpersonu īpašumiem nodarītie zaudējumi. Saskaņā ar Jelgavas domas lēmumu, individuālām dzīvojamām mājām tiks piešķirts vienreizējais atbalsts līdz 3000 eiro. Plānots, kā avārijas seku likvidēšanas darbi pilsētā varētu turpināties līdz pat šā gada beigām. Pašvaldība strādā arī pie infrastruktūras uzlabošanas risinājumiem. Jāizvērtē iespējami labākie, efektīvākie un arī ekonomiski izdevīgākie varianti. Varbūt pārplānot, pārslēgt kādas lietas ūdens kolektors noteiktiem rajoniem, varbūt savienot, bet nu, tas šobrīd viss ir izstrādes procesā. Pašvaldība šobrīd gatavo ziņojumu atbildīgajai ministrijai, lai gūtu iespēju par vētras postījumiem pilsētā saņemt valsts atbalstu. Iedzīvotāji vietvarā savus iesniegumus var iesniegt līdz 15. septembrim. Ilze Daukantes-Tevģe, Igors Štolcs, Zemgales reģionālā televīzija.